Lietuvā pieaug bažas par drošību uz robežas ar Baltkrieviju pēc ziņām par Krievijas algotņu grupējuma Wagner līdera Prigožina un citu tās vadītāju nāvi. Tagad, kad grupējumam nesot vadības, situācija ir neparedzama. Pēc Lietuvas aizsardzības ministra Arvīda Anusauska sacītā Baltkrievijas teritorijā ir redzama zināma šķelšanās tur esošo Wagner spēku starpā. Tik novēroti vairāki mēģinājumi pamest Baltkrievijas teritoriju galvenokārt Krievijas virzienā. Kaimiņus satrauc arī situācijas pasliktināšanās uz Baltkrievijas-Latvijas robežas. Mēs daudz runājam par Wagner. Jā, grupējums ir bīstams, un tas ir pareizi, ka vairākās valstīs tas ir atzīts par terorisku organizāciju. Taču kopējā drošības situācija izriet no kara Ukrainā, un visas darbības tiek pakārtotas no tur notiekošā. Pēdējās dienās mēs novērojam būtisku palielinājumu mēģinājumiem šķērsot robežu, it īpaši uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Tur pēdējās dienās novēroti vairāk nekā 100 šādu mēģinājumu dienā. Savukārt Lietuvas iekšlietu ministre Agne Bilotaite sacīja, ka pirmdien notiks Baltijas un Polijas iekšlietu ministra tikšanās Varšavā, kur spriedīs par iespējamu kopēju robežu slēgšanu ar Baltkrieviju.